Re! Viss ēters ir te! Mēneša sākumā par aiziešanu no darba paziņoja Jēkabpils reģionālās slimnīcas vadītāji. Lai gan viņas darbības laikā slimnīca uzlabojusi savus finanšu rādītājus, valdes priekšsēdētāja neslēpj, atkāpšanās ir saistīta ar viņas un pašvaldības vadības atšķirīgajiem uzskatiem. Jāpiebilst, ka slimnīcā pēdējo gadu laikā regulāri ir notikušas izmaiņas valdes sastāvā, un tās neilgi notikušas pēc varas maiņas Jēkabpils domē. Nu pats slimnīcai atrasts galvenais ārsts Georgijs Moisejevs. Jēkabpils reģionālās slimnīcas valdes priekšsēdētāja Margarita Meļņikova ārstniecības iestādi vada 2,5 gadus. Par atkāpšanos no amata viņa paziņojusi pēc sarunām ar Jēkabpils novada domes vadību. Man ir bijušas divas sarunas ar pašvaldības novada domi. Un līdz ar ko pēc šīm sarunām es sapratu to, ka mēs uztveram lietas atšķirīgi, kas nav slikti, bet lai varētu kvalitatīvi strādāt, lai varētu tiešām būt pārliecinātai par to, ka mēs ejam vienā virzienā, tad ir jābūt vienotai šai te izpratnei, sapratnei. Šobrīd Jēkabpils reģionālajā slimnīcā tiek īstenots vērienīgs infrastruktūras sakārtošanas projekts. Tāpat ārstniecības iestādē Margaritas Meļņikovas vadīšanas periodā uzlabojies finansiālais stāvoklis. Ja iepriekšējās valdes laikā slimnīcai bija 800 tūkstošu eiro lieli zaudējumi, tad pagājušā gada rudenī tā jau strādāja ar vairāk nekā 146 tūkstošu eiro lielu peļņu. Vienlaikus slimnīca piesaista jaunus speciālistus. Darbu aizvadītā gada laikā sākuši vismaz 15 jauni ārsti speciālisti, piemēram, ķirurgs, dermatologs, ginekologs, vairāki radiologi, nefrologs, zobu higienists un citi. Tomēr Jēkabpils novada pašvaldībā uzsver, ka slimnīcā neesot pietiekami strādāts, lai piesaistītu jaunus ārstniecības speciālistus. Mūsu iedzīvotāji mums paldies par sakārtotu un skaistu slimnīcu, kurā mēs nevaram dabūt pakalpojumu, neviens nepateiks. Vai mums teikt, ka tie saskaņas vai nesaskaņas ar domi? Es uzskatu, ka tas ir normāls darba process un katra cilvēka izvēle, vai viņš grib strādāt, negrib strādāt. Jēkabpils novada domes opozīcijā gan pauž viedokli, ka izmaiņas slimnīcas valdē saistītas ar politiskajām interesēm. Pēc man pieejamās informācijas nenoliedzami uz valdes priekšsēdētāju tika izdarīts spiediens, kā rezultātā valdes priekšsēdētāja, teiksim tā, zināmā mērā neizturēja psiholoģisko spriedzi un pati uzrakstīja iesniegumu. Līdz ar to jāatcer tikai tas, ka uz šo amatu, kas arī nenoliedzami ir viens no labāk apmaksātākajiem amatiem, Jēkabpilī, gan jau ka pretendentu koalīcija ir daudz, jācer, ka aizejot Meļņikovas kundzei tiks ieliks profesionāls, nevis kāds no deputātiem vai pietuvinātiem cilvēkiem. Tā nav pirmā reize, kad līdz ar varas maiņu pašvaldībā notiek izmaiņas slimnīcas valdē. Aivars Kraps, īsi pēc kļūšanas par toreizējās Jēkabpils pilsētas domes priekšsēdētāju, no amata atlaida iepriekšējo slimnīcas vadītāju Gvido Liepiņu. Savukārt Gvido Liepiņš pirms 4 gadiem, neilgi pēc varas maiņas Jēkabpils domē, nomainīja ilgadējo slimnīcas vadītāju Ivaru Zvīdri, kurš toreiz neslēpa, ka viņa aiziešana no amata ir saistīta ar pašvaldības vadības iecerēm. Margarita Meļņikova darba pienākumus Jēkabpils reģionālajā slimnīcā pildīs vēl līdz 1. aprīlim. Savukārt Jēkabpils novada pašvaldība drīzumā sludinās konkursu, lai sameklētu jaunu slimnīcas valdes locekli. Jāpiebilst, ka slimnīcas valdes priekšsēdētāja mēneša alga daudziem var šķist vīlinoša. Pērn vidējā mēneša alga bija vairāk nekā 3,7 tūkstoši eiro. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņiļevičs, Vidusdaugavas televīzija.